Šodienas degustācijā mums Nurme ir sagādājis ļoti garšīgas aliņas. Viss pats svaigākais, kas no viņiem ir bijis. Šobrīd man visvairāk intriģē tieši pine fruits. Gribu pameklēt, kur ir tie čiekuriņi. Tā kā bez ilgas vilcināšanas ceram klāt, lejam glādēs un kā vienmēr. Provējam, kā garšo. Šis ir India Pale Ales. Ar priežu. Pumpuriem, cik es saprotu. Un grapefruita mizi. Tā kā diezgan eksotis tajā pašā laikā ļoti latvietītī. Nē, nu bet garša ir super unikāla. Wow! Tik jancīgu garšu alumu, viņam pilnīgi savādāks raksturs, bet nevis sliktā ziņā. Jo tur tas priežu, skuju, sveķu garša sajaucās ar pēlēlu to rūktuvu. Nu, dikti jancīgi. Šis varētu būt kaut kāds latviešu alus. Noteikti šis varētu būt nevis Indijā pēlēlis, šis varētu būt kaut kāds latvienu pēlēlu. Šo noteikti vajag sūtīt alus entuzistiem vai draugiem uz ārzemēm. Es nezinu, laikam alkoholu nevar aizsūtīt, bet nu šo noteikti vajag ieteikt. Šis ir kaut kas ļoti oriģināls manā skatījumā. Es zinu, ka mums tās skujas varbūt ir daudzās vietās. Mēs esam pārcentušies, mēs atsaucos bērnībā, mēs skuju ekstrat lietojam gan vannā, gan pie tējas, vienalga kur. Pie alus tas ir pirmo reizi, kad es garšoju tādu kombināciju. Braucam tālāk. Šis man patika, jo apspēlēts ir codē, jā, tikai virsū salikti ir cipariņi. Tā tad ar ideja, ka tas ir code. Šis mums skaitās arī India Pale Ales. Nurme pat no sevīm, liekas, ir viena no tām mazajām alusdarītavām, kuras var ieteikt ārzem draugiem doties uz Nurme bāru un provēt, ko viņi tais, jo viņiem noteikti savu līmeni viņi ir pacēluši Latvijā, liekas, viņi viena no tām labākajām mazajām alusdarītavām. Kods, jāsaka, ir nav tik stiprs garšāk kā pine fruits, viņš ir daudz vieglāks, viņš ir daudz atsvaižinošāks. Šis ir easy drinking alus. Tā kā arī tie, kas baidās no ipām, šo droši var iecert un provēt. Ļoti saprotama manta. Bet nu sasodīti garšīgs noteikti. Kods, I approve. Priekšpēdējais viesis mums ir American Pale Ales, triangulums. Man ar šo alu arī īpašas atmiņas, jo es viņu pirmo reizi provēju 2017. Gadā. Es par viņu rakstīju vēl toreiz savā rakstītajā blogā. Toreiz pieminēju, ka pa Nurmi es dzirdēju esot 2016. Gada otrajā pusē. Tātad nu, jūs varat aptvert apmēram, cik ilgi jau pastāv šī maza alusdarītā. Mēs, ka pašā sākumā viņi bija čigāna brūzes, un viņi alu ražoja Raunā. Toreiz tāpēc bija liela intriga, ko sastrādāt par pie Maldiguns džekiem. Tajā laikā Maldiguns jau bija All-Star, viņa bija Latvijas uzlicošā alu zvaigzne. Man liekas, pēc viņu izrāviena, man liekas, ļoti daudz alus darītājus parādījās un sāka močīt arī interesantas kraft alus. Grūti, tad to tāds salīdzinājums vispār to laiku, ka tad vispār bija grūti viņas atrast, vajadzēja zvanīt pašam ražotājam, runāt, kur var dabūt, pagaršot. Tagad jau tā situācija ir daudz mainījusies Latvijā, ka tomēr šī āli var atrast viņus veikalos, ir specializētie veikali, Tallinas ielā 30, kur var iegādāties gandrīz, man liekas, visus, nevis tikai gandrīz, bet visus mazo alus darīta vāliņas. Tā kā, ja tu gribi pats mājās uztaisīt degustāciju un nogaršot kaut ko labu no Latvijas, tad tu dodies Tallinas ielā 30, tur tev parādīs, izstāstīs un viss būs čikniekā. Vispār pēdējā laikā American Pale Ale ir mans mīļākā zorta. Viņš ir daudz ķermenītī apjomīgāks nekā IPA. Viņam ir gan saldumiņš, gan rūgtumiņš, tur viss tā kārtīgi sabalansēta. Ar triangulumu arī viss ir kārtībā. Ļoti garšīgs alus. Un šodienas pēdējais degustācijas viesis mums ir Luste, kas ir pilsners. Nēsu, man liekas, no mazajām alusdarītēm vispār nēsu dzēris tādas klasiskos alus, tā kā pats nu pat atbrauc no pilsenes. Tad es ļoti labprāt gribu pagaršot, kā garšo Nurmes pilzenieks. Ļoti viegls, atkal jāsaka, ļoti atsvaidzinošs alus. Bet manai galmē man viņš liekas bišķiņ par mans tas ķermenīts, viņš bišķiņ par viegli ir. Bet, ja jums negaršo stipjā jaudīgajā aliņkas ipas vai apas, tad droši ķerties pie pilzenieka klāt. Šis alus visiem būs ļoti labi saprotams.
Viņš gan noteikti ir nedaudz rūgtāks nekā jūs standarta pilzenieks. Tur varbūt viņam bonuspunkti par to, bet es laikam paliktu tomēr pie triangulumu. Bet no visiem četriem es noteikti gribētu teikt, ka Pinefruits ir pats interesantākais, pats jaudīgākais un līdz šim nu, tādu garšu es vēl neesmu sajūts aliņā. Šim pienākas šīs degustācijas medaļa no manis. Šo ir vērts pagaršot. Kā vienmēr, paldies, ka skatījies un tiekamies kādā no nākošajām sērijām. Atkal tās mašīnas. Un kā vienmēr, paldies, ka skatījies un tiekamies kādā no nākošajām sērijām.